bez kompromisācijām mēs jums palīdzēsim atrisināt tavu problēmu. Nu ko, labdien jaunajā, kā saka, ēkā, jaunajos stroņos. Jā, jaunajos stroņos, jo kā zināms, ja karaļiem vajag troņus, lai dotu labus padomus saviem padotajiem. Jā. Šeit profesors Māris. Jā, šeit profesors Andris. Un mēs palīdzēsim ikvienam no jums atrisināt jūsu sāpošo problēmu. Tāpēc tuliņ pat rakstiet mums uz e-pastu, ja jums ir kāda sirdsmokoša problēma. Jā. Bet pievērsīsimies pie šodienas tēmas, ko uzdodā meitene vārdā ar E. Neteiksim, protams, vārdu. E. Jo viņa saka, ka vēlas palikt anonīma. Ok, tad tu paliksi anonīma. Jā. Mēs negribam aizvainot cilvēku negribam. Un atklāt viņam, kas, nu, kas tas par cilvēku. Mēs tikai palīdzam. Jā. Labdien! Man steidzami vajag jūsu palīdzību. Man ir 15 gadi. Nu, mēs palīdzēsim, jo mums reiz arī bija 15 gadi. Bija, jā. Līdz ar to mēs atceros, kā es kakāju šķūnī 15 gados. 15 gadu vecumā, man liekas, bija pēdējā reize, kad es izčurāju pa balkonu ārā. Ā, jā, okay. Esmu iemīlējusies, tomēr ne. Esmu iemīlējusies māsas puisī. Pagā, māsas puisī. Kā var iemīlēties? Labi, pofīgi, ejam tālāk. Manuprāt, viņš to ir pamanījis. Es viņa klātbūtnē sarkstu un uzvedos dīvaini. Kā tu var? Jupa zest, vai? Jā. Kā tu uzvedies dīvaini? Tevi kāds kontrolē no augšas? Atnāk viņš un tu uzreiz. Jā, pārvērties. Tas ir dīvaini. Tas ir dīvaini, jā. Kādreiz tā nebija. Kas? Okay. Nu, ka viņa uzvedas dīvaini un viņa sarkst. Tātad māsai ir 16 gadi, bet tam puisim 17 gadi. Problēma ir tāda, ka manas māsas draugs neizrāda nekādu interesi par mani, jo viņa ir mana māsa. Ko man darīt? Vajag steidzami palīdzību. Pirmkārt ir paldies, ka tu tik īsi un kodolīgi paskaidroji. Jo cilvēki parasti kā atceramies, aizraujas ar savu sajauc šito e-pastu ar grāmatu, autobiogrāfiju. Jā, tāpēc par to tev paldies, bet nu klausies, jā. Tā ir tava māsa. Tas ir labi vēl no draudzenēm šitā var darīt, jā. Jā. Kad ķert ciet draudzenes veci. Bet māsa, saproti. Tā ir zaimošana. Dievs par tādām lietām nesoda, viņš nolādē. Viņš sitīs ar mietu tev. Jā. Saproti, ar draudzenēm vienalga. Tu vari nozagt veci viņai, bet pēc gada tu citā skolā jau mācīsies un tā draudzene fuck that bitch, man fucking shit. Tu viņu vairs nekad neredzēsi, bet māsu tev būs jāredz vēl ilgi. Labo. Un viņa iemīzīs tavā katlā, kad tu zupu ēdīsi. Viņa tev padarīs tavu dzīvi par Elli. Tieši tā, jā. Takšto, ko tev darīt? Nu labi. Vai nu arī tev senč tā izdarīs. Jā. Jo uzskatīs, ka tu esi slut whore, ka tu zods večus no māsām. Un viņa tev sodīs par to. Bet, nu labi, tad mans ieteikums vispār to nedarīt, jā. Jā. Nu nevajag. Ir papilno veču. Tu tur saki, tu iemīlējies. Tu 15 gados nevar iemīlēties. Labi, skaties. Labi, par iemīlēšanos tu te fucking runā, jā? Jaunkundze. Skaties. Tu pat ar viņu sūknējusies vēl neesi. Tu nevari to pateikt. Jā. Ja viņš tevi ignorē, tu nevari, ja jums nav kontakts tik bieži, tad tu nevari viņā iemīlēties. Ko tu te... Mīlēt var tikai cilvēkā kaut ko, bet tu pat, viņš pat ar tevi nerunā, tad kā tu vari iemīlēties čuvakā, kurš vispār neko nav stāstījis, runājis un neko. Jā. Tu vari izskatā, varbūt tev likties tāds simpātisks, bet ne jau iemīlēties. Jā, tev viņš vienkārši patīk. Jo bullshit, ne? Jā, tev viņš vienkārši patīk. Tev viņš vienkārši patīk. Jā, man arī bieži patīk datori savādāki, bet nu. Jā. Bet man ir mans dators, nu. Jā. Nu,
bet nu iedomāsimies, ka tiešām ļoti gribas. Nu skaties, kā tu vari darīt. Šis ir tā kā Mission Impossible. No. Karoče, pa nakti. Ok. Fāk, bet viņam 17-16, es stipri šaubos, ka viņi kaut kur iet. Jā. Karoče, šitā. Ja kurā gadījumā, gan jau varbūt par pārnakšņu, es nezinu. Pieņemsim, ja pārnakšņu, tev, ne, tad tur arī specifikas. Pagaidi, kad māsa aizmieg. Vovo, pagaidi, kad māsa aizmieg. Pa nakti aizēja pie šī veča un vienkārši tumsā centies pēc iespējas klusāk. Nogulties viņam, viņam blakus gultā un tad skaties, ko viņš darīs. Vovo. Ja viņš līdīs klāt, tad viss kārtībā. Ja nē. Nu tad, tā, you fucked up! You fucked up, tu tad tālāk domā, ko darīt, vai nu beigt, vai nu domāt, ka tu tipa staigā pa miegam, tipa, ko tu vari pati izlēmt, jā. Staigā pa miegam! Ava, izstēlēs, vienkārši, tas ir izstēlēs. Piemēram, tad tu vari no rīta man personīgi... Uztaisi viņam brokastis. Un aiznes, bet centies izdarīt tā, ka tā, to māsa neredz. Jā, un vēl labākais. Jā. Moments, kad viņš, piemēram, sasvīst, viņš smirda, jā. Jā. Un viņš izdomā aiziet uz dušu nomazgāties jūsu mājā, jā. Viņš iet mazgāties tā, un... Tātad viņš ir bomzis. Jums nav ar atslēgu šīs durvis, jā. Tu aizēji iek un ķipa, un tad tu netīšām ieskrien iekšā viņam. Zini, kā izdara, to šitas būs vislabākais. No. Ķipa, tu ej. Ieliec austiņas un tipa sēdi telefonā un klausies un skaties uz leju. Tu iekšā vans istabā, skaties uz leju, jau ģērbies nost, noģērbies. Un tad tipa spaidi, tipa kāp jau iekšā dušā un tikai tad tu pamaka. Tad skaties, kas notiks. Vova! Opcijas ir dahrenā, bet tas ir riskantas opcijas, tāpēc, ka mēs teicām, tev ar to māsu būs jāsadzīvo. Viņa jebkurā gadījumā uzzinās šito. Labā. Un viņa ir gadu vecāka par tevi. Tātad... Viņa tev šito nekad nepiedos. Nekad dzīve, jo. Un tāpēc tev jāizlēmi. Kas tev ir svarīgāks? Tava māsa vai kaut kāds čuvaks? Jā, žļurbaks. Kurš tev vienkārši patīk. Ovo. Viņam nav ne naudas, nekā viņam nav. Es saprastu, ja būtu cīņa starp miljoniem. Ja viņš būtu bagačs kaut kāds. Ovo. Bet saproti, viņš nav. Viņš nav. Var just caur e-pasta. Nav. Jā. Nu ko? Nē, nu... Mums šeit rekorderis stāv. Viņu var redzēt? Kas tur kāds nāca iekšā, bet nenāca... Rekorderi? Tā var. Ej, bet jāpasaka tā, mēs šis tikai... Šis ir rekorderis. Jā, mēs tikai centāmies palīdzēt, jo ir tāds klikos, ka... Mēs cenšamies palīdzēt cilvēkiem un sniedzot padomus, kas mums liekas tādi pareizākie, jo... Jā, jo mēs esam... Karaļi. Māris. Un Andris. Va. Mēs cilvēkiem palīdzam, mēs neesam svētību pasaulē. Mēs viņam palīdzēsim piecelties. Jā, mēs šādi viņam. Ja veca omāma iet pa ielu, viņai pārplīst maisas ar gurķiem, mēs palīdzēsim iešos gurķus. Salīmēt. Jā, salīmēt, ielikt maisā maisu salīmēt. Ja ies pa ielu kaķis un viņš pēkšņi nomirs, mēs viņam palīdzēsim tikt līdz zārkam. Mēs palīdzam. Mēs palīdzam. Nu, tas bija viss īstenībā, ko var tevi ieteikt, Estere. Ā. Viss ir, neko nepadarīs. Viss. Bet Latvijā ir pilns ar Estere. Nu, tieši tā. Un pasaulē vēl pilnāks ar Estere. Te var būt da jebkas. Te var būt jebkāda Estere. Kaut vai Znadoka. Fuck, ja Facebookā vajadzies sameklēt. Ja būs, tad... Slikti. Jā, tad slikti. Jā, bet atceltis, jā. Mēs tikai palīdzam. Cerams, ka tev palīdzēja. Ja tu šo noskatījies, ieraksti komentārā, ko tad tu izvēlēsies darīt? Tātad fake profilu, fake profilu nevar taisīt, tad tāpat, tad jebkurš cits to var uzrakstīt. Jā, neviens jau nezinās īsto. Vava. Mēs zinām, kas ir īstais. Labi, nospiediet laiku šim vidikam un tiekamies nākamajā vidikā.
Jā. Un šī ir mūsu studija jaunā. Jā. Paldies jums, ka jūs noskatījāties. Pagaidīsim, parādi viņam mūsu jaunos troļus. Šis te mums jāsāk būs jauns intro. Šitās ten. Nu, kopā jāiet. Vot, šitas jātaisa būs jauns intro. Nu, ne šajā, bet nākamajos. Labi, Bīsmei, brādres.